Tikmēr ved laukumā šodienas tiesnešu brigāde abas komandas. Lieliska atmosfēra mums šodien Skonto stadionā un uz komandas laukumā. Redzam arī, ka gandrīz vai nav laukuma centrālajā daļā tribīnēs brīvu vietu. Nu, malās gan vēl tomēr tukšas vietas paliek un pavisam nedaudz un varēs jau šodienas spēle arī mums sākties. Vēlreiz redzam gan tikmēr tiesnešu brigādi šodien spēlē Aliars Agalājevs, Tomas Šimkovičs, RFS komandas kapteins un 16. Numurs komandas kapteins viesu komandais Matthew Clark. 7. Sezona jau viņam šajā Ziemeļīrijas klubā. Tors Moros arī ar RFS viss gatavs spēles sākumu. Te arī redzam Linfield sastāvu šodien. Chris Jones vārtos viņam pirmais numurs tālāk aizsardzībā. 4 aizsargi centrā ar 15. Benz Hals. Otrais Sams Rosku. Kreisajā aizsardzības malā Matthew Clark komandas kapteins. Viņam 16. Labajā aizsardzības malā ar 18. Numuru Daniels Finlan Jansons. Tālāk viduslīnijā trīs spēlētāji. Kris Šilds, 5. Numurs no Īrijas. Stefens Falons, 20. Numurs. Kails Maklīns, 8. Un uzbrukumā trīs spēlētāji. Kirks Millers, 7. Numurs. Viens no asākajiem, bīstamākajiem spēlētājiem Linfield komandā. Viņam labajā uzbrukuma malā vieta ir atvēlēta. Uzbrukuma smailer Robijs McDates ar 14. Tikmēr jau bīstami pašā spēles ievadā nāks stāties spēlē Pāvlam Šteinborum un ātri ir ievada bumba atpakaļ pieredzējušais RFS Vārtsards. Uzreiz tālā piespēja Līličam. Līlič, tomēr šis pirmais pieskāriens nebija īpaši veiksmīgs, tādēļ arī neizdevās savā laukuma pusē. Jau minēja par šo te garo diezgan vēsturi šodienas viesiem. Tāpat ir viņi arī vienu reizi viesojušies šeit Skonto stadionā. Notika tas tālajā 2005. Gadā. Ilič nedaudz pietrūkst. Tagad, lai aizsniegtos līdz bumbai, RFS uzbrucējams. 11 vārti viņam Optibet futbola virslīgā. Otrs labākais rādītājs tas. Šimkoviča centrējums, sitiens pa vārtiem un kā tur bumba nenonāk vārtos. Džata no burtiski metra, varbūt nedaudz vairāk attāluma sit pa vārtiem, bet tieši virsū sanāk uzsist Krisam Džonsam. Un līdz ar to paliek neskārti, tomēr viesu vārti atkārtojumā. Vēlreiz palūkosimies uz šo epizodu. Nu, tiešām lieliski tur izleca, ja nemaldos, tad Andrejs Siličs un tālāk piespēli izpildīja uz tālo stavu. Varbūt pat tur pati būs individuāli spēcīgs ar ļoti tādām izteiktām spēcīgām kvalitātēm pašiem spēlētājiem. Savukārt Linfield gan nevienu no spēlētājiem laikam īsti nevar tā izcelt. Komanda ir ļoti spēcīga kā kolektīvs. Un šodien arī skatīsimies, kā veiksies abām komandām. Jāsaka arī, ka RFS diezgan ilgi šis kodols ir veidojies. Tikmēr rāda tiesnesis, ka būs 11 metru sodsitiens. Peters Marešs pirmā izvēle šogad RFS rindās tieši ir. Čeks Peters Marešs palūkosimies atkārtojumā. Laikam no šī leņķa varēs labāk saprast, tomēr arī tādā dinamikā notika spēle. Un nu jā, šeit acīm redzam. 11 metru sitiena iespēja un Peters Marešs pie bumbas. Viens realizēts sitiens viņam ir, viens nerealizēts. Un tagad iespēja vērst šo statistiku par labu čehām. Iespēja rīdziniekiem izvirzīties vadībā pašas spēles ievadā. Peters Marešs sitiens un garām sit čehu aizsargs Kaspar. Iespēja tagad bija, bet tomēr sitiens pavisam neizteiksmīgs, neveiksmīgs atkārtojums. Vēlreiz tam arī aizleca Chris Jones pareizajā virzienā. Nu, līdz ar to palaiž iespēju garām RFS un nelielo vecumu. 2003. Gadā viņš ir dzimis, jau ir izdevies viņam trīs vārtus gūt 9 spēlēs virslīgā, bet tikmēr Šimkovičs un viņa iespēja. Nu jā, redzam, ka tomēr pieklibo RFS komandai šī te noslēdzošā fāze savos uzbrukumos. Tagad arī tur gan ir ieteicis, redzam, arī šodien spēlē viņa pamata sastāvā 23 gadi šim labās malas spēlētājiem. Un kā jau minēju, jā, tad diezgan ātrs veiklis spēlētājs arī ar labu piespēli. Nu, Stefans Cvetkovičs gan tā šodien spēlē nav pieteikumā un kopumā pagaidām diezgan mazs spēles laiks viņam. Pēc pārnākšanas uz Latvijas galvaspilsētas klubu Emersons nedaudz pietrūkst Brazīlim. Tagad labs sities tur pavirzoties uz centru.
Emersona Santanas izpildījumā. Un turpinājumā jau tiesnesis izskatās, ka ļaus spēlētājiem nedaudz uzvalpot, atpūsties, iedzert ūdeni, bet atkārtojumā tikmēr mēs redzam. Tur kontrolēja gan visu izskatās, ka Chris Jones bija tuvu diezgan bumbai, bet tāpat neskārās izjuta vārtu zinu. Ir diezgan nesteidzīgi var mēģināt tagad būvēt RFS pozicionālo uzbrukumu. Tagad arī redzam, ka ja spēles sākumā Linfielda vairāk pretinieku laukuma pusē mēģināja presingot, ja bija tāda iespēja, tagad gan jau nedaudz nosēdusies ir Ziemeļīrijas komanda. Šimkovičs no distances sitiens atvaira bumbu. Chris Jones nepārāk pārliecinošs atvairījums no Ziemeļīrijas vārtsarga, bet tomēr tālāk savāc bumbu Jones un rezultāts vēl joprojām nemainīgs. Nu, Tomas Šimkovičs viņam ir diezgan daudz spēlētājs no tāda spēcīgākā pamatsastāva atpūtināja. Četriem arī ļāva izlaist iepriekšējo spēli pret Tukumu. Latvijas kausa ceturtdaļa finālā, bet tikmēr piespēle uz labo malu. Marešs aizsniedz līdz bumbai, bet tik un tā paliek tā soda laukumā bīstami. Sitiens 1-0 rezultāts. Atklāts spēles 38. Minūtē un precīzs ir Stefans Falons. 25 gadus vecais Ziemeļīrs. Ļoti veiksmīgi viņš tur ar otro tempu pieslēdzās pēc partnera piespēles no labās malas. Un līdz ar to RFS komanda, kas vairāk uzspieda savu spēli. Atkārtojumā skatīsimies. Nu, arī Marešs redzam, ka varēja veiksmīgāk šajā epizodē nospēlēt tieši uz kājas. Piespēlē viņš bumbu pretiniekam uzreiz arī bīstami to spēcīgi raidīja. Kirks Millers, kuram iepriekšējā spēlē gūti vārti un rezultīvu piespēli savā vietējā čempionātā. Nu, un te arī rezultīvu piespēli viņam tīgu spēli nepiekāpīgu aizsardzībā. Un tāpat arī labas piespēļu kvalitātes ar abiem šiem spēlētājiem. Varbūt nav stiprākā puse tieši kaut kā sāsināt uzbrukumus, bet nu, nogādāt kvalitīvu to blakus esošiem partneriem. Gan ir spēcīga piespēle tikmēr uz labo Millera centrējums, visaugstāk klāts Andrejs Ilīčs. Un tālāk vēl viena gaisa divcīņa izdos to RFS uzvarēt. Un tālāk jau pa labo malu steidz Cedriks Kuadio. Tur arī pārējie partneri pieslēdzās, tomēr pārtver tika piespēle. No RFS gan bumbu saglabā un tagad ir tur diezgan daudz brīvās vietas kreisajā malā. To arī redz Panič un pats dodas tur piespēlē jau tālāk Ilīčam. Ilīč kreisajā malā pret viņu divi pretinieku komandas spēlētāji. Panič sūta bumbu soda laukumā. Kas par piespēle? Kuadio! Kuadio sit garām. Nu, tā gan bija jau kārtējā RFS iespēja šodien nu, to tajā epizodē izlīdzināt rezultātu, bet nu, Cedriks Kuadio redzam, jā, neizdodas viņam pagaidām gūt vārtus pēc atgriešanās no savainojuma. Nu, un te arī visu izdarīja Panič, fantastiska piespēle no RFS pussar. Arī šoreiz labi visu izdara RFS, tālāk spēcīgi Šimkovičs triec bumbu un tas arī viss noslēdzas. Pirmais puslaiks pirmajā konferenču līgas fināla spēlē starp RFS un Linfield futbola klubu. Pagaidām viesi vadībā rezultāti 1-0. Un spēlētājam Joelam Cooperam, kurš šodien spēlē ar 9. numuru. Nu, un tagad spēle ir atsākusies. Skatīsimies, kādas korekcijas ieviesīs komandas savā spēlē. Spēlē būs kāds dzeltens brīdinājums Alfonasiem Džatam, Petram Marešam vai Jovanam Lalukinam. Tad atbildes spēle 25. augustā Ziemeļīrijā nāksies izlaist centrējums. Tikmēr Ilīčs līdz bumbai neaizsniedz. Tālāk Emersons uz soda laukuma robežas. Sitiens tuvajā apakšējā stūrī, bet visu paspēja nosekt Chris Jones. Ļoti pārliecinoša spēle arī šim vārtsargam. Tagad palūkosimies atkārtojumā. Tur tādu rūpju kļūdu diezgan pieļāva Matthew Clark. Šobrīd nedaudz apklusi, bet kopumā varam mēs just atbalstu no tribīnēm arī RFS komandai. Kūpērs pie bumbas kopā ar Milleru izspēlē. Abi Ziemeļīri šo bumbu centrējums. Tālāk sitiens pa vārtiem un bumba pa vārtu augšpus nāc un skatīsimies, kas izdosies RFS. Tomas Šimkovičs, viņa centrējums, iziet no vārtiem. Chris Jones, tālāk arī Jones pirmais pie bumbas. Nu, šodien arī gribas atzīmēt Jonesu ļoti, ļoti tāda pārējā.
Tomašs Šimkovičs. Spēles 65. minūte. Tomašs Šimkovičs. Vēl viens centrējums no Šimkoviča. Vēlreiz iziet no vārtiem Kris Džons un atkal jāatzīmē pozitīvi Linfildes vārtsargs. Tagad iespēja no kreisās malas centrēt. Jagodīnskis līdz bumbai neaizsniedzas. Pirmais pie bumbas Lalukins no distances neļauj viņam sist pa vārtiem. Un tagad gan svarīgi neiekrist pretuzbrukumā. RFS to arī saprot. Šimkovičs gāž pretinieku, bet tik un tā dodas pretuzbrukumā Linfilde. Ir tur viesiem liels pārsvars, bet te gan var sanākt bīstam piespēle. Lieliski paspēt Valmieru. Paredzēt, nu arī jāsaka, ka kaut kādā mērā jau izšķirošā spēle šobrīd starp komandām 8 punktu starpība, bet virslīgā tur gan vēl Riga otrajā vietā ir starp abām komandām ar 53 punktiem, bet tikmēr bīstami sitiens un rezultāts kļūst 0-2 Linfilde dubulto pārsvaru un šoreiz gan precīzi ir Joels Kūpers, kas par neuzmanību uz aizsardzībā RFS un kapitulē. Un tagad gan jādomā RFS, kas jādara pēdējā noslēdzošajā spēles daļā. Vēlreiz atkārtojumā tikmēr redzam Kūpers paspēja it kā tur Žiga Lipuščeks tomēr nobuķēt sitienu neizdevās. Tur gribētos paskatīties, protams, arī vēl nedaudz atpakaļ par pāris sekundēm šo atkārtojumu, kur tad sākās viss. Turpinās tur aktīvu cīņu par bumbu, atgūst vēlreiz to rīdznieki. Piespiežās tagad jau ļoti cieši pie sava soda laukuma Linfilde. Nu jāmēģina tagad Emersonam kaut kā šos aizsardības bastions uzlauzt, varbūt ar tālo sitienu tieši. Davids Hīlijs, viesu komandas treneris, pagaidām pilnībā uzticas savam 11-niekam. Tikmēr Ilič, kas par piespēli tur no Jagodīnska ļoti, ļoti labi piespēlējis mugurām. Nu šo Lukina virzienā atpakaļ. Alfusainijam Džata. Samaina malas RFS. Tehniski bumba apstrādā. Emersons pats uzņem ātrumu. Tagad Brazīles pavirzās uz centru. Emersons sitiens pa vārtiem. Garām bumba lido. Atkal Emersons un viņš darbībā pats sev saorganizē šo iespēju sist pa vārtiem. Laba individuālā tehnika, tāds caurgājiens sanāk Brazīlim, bet nu sitiena precizitāte tomēr pieveļ. Labs, spēcīgs sitiens tomēr vārtu rāmī. Bumba nelido. Zaudē Paničs tur gaisa divu cīņā, tālāk. Uz laukuma iznākušais Mulgrevs. Un iepriekš vēl Lukinam, tagad Sarokinam. Tikmēr Tomašs Šimkovičs dzen uz priekšu RFS skatītāji, bet arī šeit nevainojami. Kris Džons varbūt nevisai pārliecinoši, bet tomēr tiek līdz bumbai. Bet es sots tiek šī spēlētāja soda laukumā RFS komandai. Un Lipuščeks līdz bumbai neaizsniedz. Tur vēl bumba paliek gaisā. Lipuščeks, ne, tas Ilīči bija, kas tur pirmais pie bumbas pieskārās, bet nu nedēļ, nu ko tas pieskāriens, bumba izlis vārtu guvimot, situot ar galvu, un šoreiz arī bīstams viņš bija, bet tālāk gan pirmie vārti ir Kevins Frīzenbihlers, un samazina vārtu pārsvaru beidzot. RFS ilgi nācās gaidīt tagad ar rīdzniekiem, un tomēr ir samazināta vārtu starpība, ļoti svarīgi vārti, un pats galvenais, ka vēl arī būs laiks. Protams, dusmīgs ir Kris Džons, lielisku spēli viņš aizdīja, bet nu šoreiz sitienu no vārtu priekšs neizdodas atvairīt un tādajādi gūti vārti. Un Kevins Frīzenbihlers uz tuvo stabu arī centrējums, nu jau vairāk iepriekš centrē tieši tuvāk tālajam stabam, tad šoreiz gan nedaudz pamainīja taktiku RFS un redzam, ka tas nostrādā Kevins Frīzenbihlers un kas par emocijām austrietiem un arī pārējiem. Emersons tikmēr uzņem ātrumu, izspēlē viņš arī sieniņos tūblītu. Emersons! Un nē, tur nē. Dodas Palmers laukumā, 35. numurs viņam. Noslēdzošā daļa mums šodienas spēlei. Emersona virzienā piespēle, Ilič atklājas viņam arī piespēle. Nu, šī ir iespēja izlīdzināt rezultātu. Ilič sit, bet sit. Tā, ka vārtsargs bumbu atvaira un līdz ar to palaiž iespēju tagad garām RFS. No atkārtojumā varam palūkoties, lieliski apstrādā bumbu Emersons un ar otro pieskārienu uzreiz piespēlē. Nu Ilič arī ar labo laukumu pusi bumbu sūta. Arī te neviens no RFS spēlētājiem īsti bumbas virzienā nav. Tālāk tehniski nospēlē Emersons un kāda būs tiesneša reakcija? Bez dzeltenās kartītes iztiek.
Un spēles izšķirošā epizode cīņā par neizšķirtu RFS komandai. Mareš sūta bumbu soda laukumā un bumba tur vārtu priekšā, bet neviens pa vārtiem neuzsita epizodu. Gan turpinās Emersons. Tālāk Žiga Lipušķeks no distances. Jā! Žiga Lipušķeks ar talstienu izlīdzina rezultātu 2-2. Un izskatās, ka dosies RFS uz Ziemeļīriju ar neizšķirtu rezultātu. Kaspar emocijām skonto stadionā un Kaspar tālšā vienu no Žigas Lipušķeka. Kaspar emocijām un otro reizi no saviem vārtiem jāvalk bumba ārā Krisam Džonsam. Žiga Lipušķeks, nu, godīgi sakot, pirmo reizi es redzu, ka šis spēlētājs ar kājām gūst vārts. Līdz tam ļoti bieži izcēlās viņš tieši ar galvu pēc standartiem, bet šeit atrod šajā te burzmā viņš tukšu vietu un trāpa vārtos, trāpa tā, ka pat neizkustās no vārtiem no savas pozīcijas Jones un līdz ar to 2-2 Kaspar spēle mums šodien un atkal vārds, kuru gribās uzsvert raksturs RFS komandas kontekstā. Jā, līdzīgi kā Maltā viss nesanāk Viktoru Morozu vadītai komandai, bet tomēr atrod kaut kādus iekšējos resursus RFS, lai spēli izvilktu. Nu šoreiz gan uzvara visticamāk netiks izcīnīta, spēle gan vēl turpinās, ļauj vēl Gājevs nospēlēt, laikam jau pēdējo uzbrukumu nobliķēt piespēles soda laukumā. Un ar to arī spēles konto stadionā noslēdzas. Lieliska spēle, ļoti kaujinieciska abu komandu izpildījumā, kā arī tam vajadzētu būt Eiropas konferences līgas finālā. RFS 2, futbola klubs Linfilda 2 un gaidam ceturtdienu. Līdz tam, protams, vēl spēle Optibet futbola virslīgā.